Jau tradicionāli gadu Jaunpils novadā norisinās pašdarbnieku balle, kas šogad tika organizēta Jaunpils pilī. Par lielāko iemeslu šāda veida pasākuma nepieciešamībai tiek minēta sadraudzība. Ir svarīgi šādiem mākslinieciskiem cilvēkiem sniegt iespēju atsēsties, paskatīties uz sevi un citiem, kas paveikts, kā arī sniegt pelnītu atpūti, jo darbs ikdienu tiek ieguldīts daudz un bez žēlastības. Pašdarbnieki ir tie, kuriem tāda īpaša deksme ir, kur pēc sava darba nāk uz kultūras namu, mācās, dejo, piedalās koncertos, brauc uz dziesmu svētkiem. Un tas viņiem ir tāds papildus nodarbošanās, sevis izteikšana. Bet viņi darbojas katrs savā kolektīvā, bet lai viņi tā viens otru vairāk iepazītu, tuvinātos viens otram un arī, protams, paskatītos, ko kurš var vairāk, jā, tad mēs šādus te vakarus izlēmām rīkot. Šeit vairāk kolektīvi, nevis pa vienam, bet visi kopā, un tad vairs nav tā atšķirīgā sajūta, ka tie tikai dejotāji, spēlētāji, dziedātāji, bet visi ir viens vesels. Visi ir nostrādājušies, vai piemēram, kā es pēc skolas gribu atpūsties un iziet kopā ar citiem un kaut ko darīt kopīgi un pēc tam vēl atrādīt savu padarīto ir burvīga sajūta. Ar vakara vadītāju Nacionālā teātra aktieri Tomu Liepājnieku priekšgalā kolektīviem vajadzēja cīnīties par vakara zvaigznēm, piedaloties erudīcijas spēlē. Bija jāatbild uz jautājumiem par Latvijas kultūras pasākumiem, politiku, kā arī pašmāju novada aktualitātēm. Tāpat punkti tika dalīti, vērtējot katra kolektīva sagatavoto priekšnesumu. Bija vairākas gaiļu dejas ar apjomīgiem tērpiem un dekorācijām. Pārsteidzoši koncertu sniedza āžu koris, kā arī tika atrādīti vairāki muzikāli liriski iestudējumi. Stingrākie vērtētāji bija paši kolēģi, kas savu zvaigzni varēja veltīt sev vistīkamākajam priekšnesumam. Tā rezultātā šoreiz improvizētajā konkursā uzvaras Laurus Plūts audēju biedrības Dzīpars un līniju dejotāju Randevu apvienotā komanda. Mums vienmēr ir jāpadomā un jācenš izdomāt kaut kas īpašs, lai viņiem ir interesanti un lai viņi jūt, ka mēs esam tiešām pie tā piestrādājuši un ka viņiem ir ko darīt šai vakarā. Nu, interesanti, protams. Kā kurš cits saka, visu zin, cits saka, neko nezin. Bet nu, tas ir atkal veids, kā iekusināt publiku, kā tagad sākās dejas un visi priecīgi un būs priekšas un visi gatavojās. Tomēr mazliet tā vēl joprojām. Nu, es domāju, ka vakars būs ļoti jauks. Jaunpils novadā pašdarbnieku kolektīvus vērtē ļoti augstu, jo tie ne tikai palīdz atpūsties no ikdienas steigas, bet arī daudzie sasniegumi novada vārdu nes pāri visai Latvijai, pat aiz robežām. Mums visi kolektīvi ir ļoti spēcīgi, daži jau ir ļoti seni, kā dzirdējāt, korim dziesmu svētku simtgades laikā būs 95 gadu jubileja. Es šeit strādāju jau 10 gadus, un mums šajos 10 gados ir ļoti daudz interesanti pieredzēts. Un arī turmāk ir paredzēts ļoti daudz interesanta. Nu, šie būs man jau 4. dziesmu svētki, šo kori. Visi ir brīnišķīgi. Tas, ka ir forši, tas, ka tu atnāc mēģinājumu, tā cita pasaule, kurā tu ieeji, vienkārši izslēdz visu apkārtējo, un tas tikai tur. Tas ir pats labākais. Un pašā Jaunpilī aktīvi jaunieši. Visiem patīk kaut ko redzēt. Vienkārši ejam līdzi laikam.